20. aprīlis, ceturtdien, un Saeimas deputāti šodien pulcējas uz sēdi. Un par aktuālo gatavu vēstīt arī mūsu kolēģi Madara Līcīte, kas pat labāk atrodas arī pie Saeimas nama. Labrīt! Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, 20. aprīlis un tuvojas arī maijs. Un apvienotā saraksta Saeimas frakcijas deputāti rosina 9. maiju turpmāk noteikt kā Ukrainā cietušo un bojā gājušo piemiņas dienu. Un sērnājumus pievienojas saraksta deputāts. Igors Rejus, piedodiet, pēkšņi aizmirsu. Jā, kādēļ šāda iniciatīva, jo mēs zinām, ka mēs gada, lai cilvēki nepulcētos pie tā saucamā Pārdaugavas pieminekļa, jo bija līdzīgs likums pieņemts. Jā, principā ir trīs galvenie iemesli. Pirmais, tas ir un galvenais nodrošināt kārtību un drošību šīs dienas laikā, lai nenotiktu nekādi nelikumīgi pasākumi. Otrs, mums tomēr beigās ir jānosaka, kādās dienās tā ir mūsu valsts, kuru mēs pārvaldam, kur mēs sekojam saviem likumiem. Un kur mēs uzskatām, ka nu, visas tos svētkus tā ir jāsvin tādā veidā, kā šajā valstī ir pieņemts. Un trešais, kas arī, protams, ir pēdējais, bet nav maz svarīgs, mums ir jāsolidarizējas ar Ukrainas valsti, kura tagad cīnās pret okupantiem, un mums ir jāpiemin tos, gan tos karavīrus, gan arī tos civili iedzīvotājus, kuri ir gaiši bojā šī kara laikā. Laikam arī svarīgi pieminēt, ka šajā dienā jūs rosināt aizliet jau kādus izklaides pasākumus un arī uguņošanu. Par uguņošanu noteikti mēs iestāsimies, par izklaides pasākumiem mēs diskutēsim. Tūlīt pēc sarunas ar jums man ir tikšanās ar citu frakciju pārstāvjiem, kur mēs tieši šos jautājumus arī atrunāsim. Kā jūs saprotiet, jā, likumu pieņemšana tā ir kompromisa atrašana diskusijas ceļā. Tāpēc to mēs arī darīsim. Kompromisa vēl jāmeklē. Jā, jūs arī Latvijas televīzijā esat bijis komentējis arī šo situāciju Ukrainā. Kāda varbūt ir aktuālākā informācija aizvadītajā diennaktī? Aizvadītajā diennaktī īpašu izmaiņu nav. Bahmuta galvenais nosaukums. Viss grozās ap Bahmutu un tie Bahmutas. Bet parādījās arī, interesanta ziņa bija vakar, nu, kur uzstājās ar uzrunu viena no aizsardzības ministra vietniekiem, Anna Maļar, kur viņa diezgan sensacionāli pateica, ka ukraiņu pretuzbrukums jau ir sācies. Visi uzreiz līda internetā un skatīja, kur tad tās zilās bultas, kas iet uz dienvidiem, ir uzzīmētas. Nē, kas ir sācies, ir sākusies sagatavošanās fāze pretuzbrukumam. Jā, to mēs patiešām redzam it īpaši Zaporožies frontē, kur tagad mēs redzam jau otro vai trešo dienu, laikam trešo dienu pēc kārtas, jau notiek ukraiņu dažādie izlūku uzbrukumi. Un, kas ir interesanti, mēs tajā frontes līnijā, mēs daudz runājām, bet tagad mēs ieraudzījām. Ukraiņu uzbrukumus atbalsta arī droni, pie kam ne tā kā bija parasti, kad ir viens, divi droni, bet lielā, un es pat teiktu, ļoti lielā daudzumā. Pagaidām tam efekta nebija, bet, nu, kā es sapratu, tas ir pirmie mēģinājumi, un nu, līdzīgas darbības šajā frontes līnijā mēs vēl redzēsim. Tad jūs prognozējat, kad varētu sākties šis nopietnais? Kad beigs izlīt lietus un izžūs zeme. Un tas ir vēl aptuveni pāris nedēļas. Jā, un mēs tuvojamies arī prezidenta vēlēšanām. Jā. Vakardien Levitkungs, Ličenies valsts prezidents, izvirzīja savu kandidatūru, pateica, ka ir gatavs kandidēt. Premjers aicina visas partijas vienoties koalīcijas partijas par kopīgu kandidātu. Šobrīd koalīcijas partijām ir divi kandidāti. Kā jūs redzat iespējas panākt šo kompromisu? Es domāju, ka visdrīzāk nē nekā jā, bet es nesaprotu nu, to vienošanas nepieciešamību. Mums ir burvīga iespēja tagad, mums ir divi ļoti labi kandidāti, kurus tad mēs varam tagad pētīt, salīdzināt, skatīties, kuram no kandidātiem ir labāks piedāvājums. Un man liekas, ka tas ir tas, kā tām lietām ir jānotiek demokrātiskajā valstī. Jūs neatbalstīt, ka koalīcija būtu kopīgs kandidāts? Šī brīdī, jā, labprāt atbalstītu, ja tas būtu Pīlēna kungs. Jā, un šodien arī skatīsies Saeimas grozījums satversmē, kurā Zaļo un Zemnieku savienības opozīcijas kolēģi rosina palielināt šo nepieciešamo balsu skaitu prezidenta ievēlēšanai no pašreizējās 51 balss līdz 66. Kā jūs to vērtējat? Es esmu drīzāk skeptisks, nu, un es domāju, mēs esam vēl apspriedušies frakcijā, bet visdrīzāk mēs neatbalstīsim šo piedāvājumu, jo, cik es atceros, tad neviens no iepriekšējiem prezidentiem netiktu ievēlēts. Un kā mēs zinām, ka Latvijā, nu, parasti mums ir 7 partijas, kā mums ir tagad, tas ir vēl labs salikums, ja, kas nozīmē, ka panākt 2/3 balsis prezidenta atbalsta.
no praktiski būs neiespējams. Tāpēc es domāju, ka pašreizējā kārtība ar 51 balsi viņa strādāja līdz šim. Es domāju, ka strādās arī turpmāk. Vai kam jāpievēlas, ka visbiežāk Latvijas pēc neatkarības atjaunošanas vēsturē prezidenti ir ievēlēti tieši ar 54 balsīm? Jā. Šai brīdī es jums teikšu paldies par sarunu. Kolēģi, tagad vārds jums.